Zemnieku saimniecība Kotiņi ir viens no lielākajiem saiklu audzētājiem Latgalē un arī viens no lielākajiem zemes īpašniekiem Balvu novadā. Kotiņu lauksaimniecības zemes 4,5 tūkstošu hektāru platība atrodas pie pašas Krievijas robežas. Laukiem cauri stiepjas augstsprieguma līnija, pa kuru šobrīd vēl plūst elektrība no Krievijas, taču 25. Gadā Latvija no tās atslēgsies. Holdingā Purple Green ietilpstošā sija Purple Green Energy B iecerējusi izbūvēt jaunu apakšstaciju un pieslēgties tīklam, novadot tajā iecerētā saules paneļu parka saražoto enerģiju. Pirms gada medijos bija vairāki sirdi par Šķilbenos ieplānoto saules paneļu parku uz Kotiņu zemes. Šogad aprīlī saimniecībā negaidīti ieradās valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes darbinieki. Nekādu orderu viņiem neesot bijis, tā esot bijusi draudzīga aprunāšanās, stāsta Kotiņu vadītājs Aldis Ločmalis, kurš šodien nebija uz vietas un par notikušo zina no darbinieku teiktā. Interesējās par saules paneļu parku, jā, kā norit darbi, vai vispār norit darbi, vai kā viņi teica, kad tur varētu būt, ka notiek krāpšana, jā, un tas, kas man ir lietvede, prasīja jautājumus, tādus, ka kāpēc mēs parakstījām līgumu, viņai prasīja, ja? Kāpēc mēs to darām, jo projekts ir ļoti liels. Savukārt mehāniķis aizvedis Rīgas policistus uz vietām teritorijā, kur nākotnē jābūt transformatoram un saules paneļiem. ENEP darbinieki to safotografējuši ar telefoniem un izteikušies, ka 1. Martā bija jāsākas būvdarbiem. Tādu vēl nav, tāpēc notiekot krāpniecība. Policisti bija atstājuši savus kontaktus, tāpēc Ločmalis nolēmis pats ar viņiem sazināties un noskaidrot, kas notiek. 30. Aprīlī viņi uzņēma ENEP telpās. Rīga man palika tā ļoti aizdomīgi tas, kad nekāda oficiāla dokumenta nav. Jā, tad tas pirmais un tā nopratināšana ir tāda uz skrebelēt uz nelielas lapiņas, jā, kaut ko zīmēt un kaut ko pierakstīt, klāt to, ko mēs runājām. Ieejot iekšā, lai pats drošāk justos, es arī ierakstīju sarunu. De facto rīcība ir šīs policijas kabinetā fiksētās sarunas ieraksts. Ločmalis uzsver, ka viņam nebija līdz advokāts un arī nebija jāpraksta nekādas dokumentus par ziņu neizpaušanu. Turklāt viņam tika uzsvērts, ka tikšanās esot neoficiāla. Ar Ločmali tikās Diāna Gabrena, kas saskaņā ar amatpersonas deklarāciju ir galvenā inspektore, un vēl kāds darbinieks. Tagad ir, nav pagaidām krimināla procesa, ir pārbaude, tāpēc mēs ar jums vienkārši runājam. Es neko nerakstu, tas nav nekāda pratināšana. Vienkārši mēs gribam saprast, kas un kā, jo ir informācija dažāda. Gribat uzzināt par tiem projektiem, kuri jūsu plānoti, jūsu pusē. Jā. Kā viņi vispār jūs atradat? Kuri projekti? Nu, tie saules. Inspektore Gabrena zemniekam vairāk kārt uzsvēra, ka viņus interesējot Kaktinieks un viņa komanda. Ar to domājot Purple Green, kuru vada Vigars Kaktinieks. Vairāk jautājumi bija par to, kāpēc līgumā paredzētajā termiņā vēl nav sākti būvdarbi. Uz ko Ločmalis atbildēja, ka nezinot, taču esot arī gatavs termiņus pagarināt, jo noslēgties zemes nomas līgumi esot ļoti izdevīgi. Tā jums neizskatījies, nebija tādas domas, ka tas liecina par kaut kādu pasaku, ka nu, tik veiksmīgs projekts. Nu, pagaidiet, viena ir lieta, kāda pasaka, ja ir nomaksāta drošības nauda. Viņi, tātad viņi jums kaut ko nomaksā? Nē, pagaidiet. Ne viņi mums, tā. Bet viņi valstī samaksāja drošības naudu. Un jūs ļoti labi zināt to visu. Saprotiet, beidziet man čakarēt smadzenes, kāpēc es esmu šeit, saprotiet? Tā reāli. Es jums pateikšu godīgi. Sakiet. Pret šo cilvēku ir aizdomas, ka viņš krāp naudu. Jā. Un dēļ tā viņš izmanto to visu schēmu, lai radītu šķietamu iespēju, ka notiek kaut kādas darbības. Labi. Bet īstenībā tas darbības nenotiek. Labi. Varētu būt. Tāpēc mēs braucam, pētam un runājam. Jā. Tāpēc jūs esat šeit un mēs jums uzdodam jautājumu. Gabrenes kolēģis savukārt mierināja, ka viņi šobrīd nevienu nevainojot un esot par to, lai labi attīstības projekti Latvijā būtu. Izrādīsies, ka viss ir kārtībā, tad jau projektam nekas nekaitēšot. Ločmalis par policijas darba metodēm ir nepatīkami pārsteigts. Tam pašai lietvedē, jā, viņa uztraucās, kāpēc ir atbraukusi ekonomikas policija. Jā. Tāpat arī visi strādājošie ļoti labi zina, ka ir bijusi policija. Tātad kaut kas nav kārtībā. Tas grauj to arī drošību, jo liels projekts un viņš ir ļoti jūtīgs. Gan Ločmalis, gan arī Purple Green vadītājs Kaktinieks ir neizpratnē, kur gan te varētu būt krāpšana, jo projektā nav iesaistīts publiskais finansējums. Nav nekāda Eiropas fonda līdzekļi vai valsts atbalsts.
Starp abām pusēm ir cilvēktiesiskas attiecības. Kaktinieks uzsver, ka viņa holdings uzsācis arī vairākus citus atjaunojamās enerģijas projektus Latvijā. Piemēram, ar Ventspils Brīvosti ir noslēgts zemes nomas līgums par zaļā ūdenražu un zaļā amonjaka ražotnes izveidošanu tās teritorijā. Policijas pausto par to, ka ieceres esot sapnis vai pasaka, tāpēc tā varētu būt krāpšana, Kaktinieks noliedz. Kopējā projekta investīcija, ja mēs skatāmies Kotiņus un Ventspili kopā, varētu tuvoties miljardam. Mēs, diemžēl, tāpat kā neviens cits Latvijas investors, neesam tie, kas spēj tagad investēt miljardu, bet mēs spējam nofinansēt un šos projektus saskaņot līdz būvniecības stadijai, un tad mēs strādājam ar virknī ārvalstu banku investoru, lai šos projektus nofinansētu. Bet gadījumā, ja šie projekti nenotiks, tad mēs būsim zaudējuši visu savu ieguldīto naudu. Aldis Ločmelis savā ziņā mums būs iznomājis zemi un devis iespēju censties, bet nu, naudu Aldis zaudējis nebūs, jo Aldis turpina lauksaimniecības darbību uz tās zemes. Kurš varētu būt uzrakstījis iesniegumus, versijas Kaktiniekam esot divas. Viena saistīta ar konkurentiem, otra ar konfliktu privātajā dzīvē. Kaktinieks arī uzsver, ka viņa uzņēmumiem policija par šo mēnesi neko nav prasījusi. De facto lūdza valsts policija interviju ar kādu no ENAP vadošām amatpersonām, lai saprastu. Pat ja aizdomas ir pamatotas, cik efektīva ir šāda pārbaude, par kuru iespējami aizdomās turētie uzzina no aptaujātajiem cilvēkiem un kuru redzamākās sekas ir negatīvas publicitātes izraisīšana apkaimē. Valsts policija komentāru par viesošanos Kotiņos un sarunu ar Ločmeli sniedza rakstiski. Varam apstiprināt, ka valsts policija savas kompetences ietvaros pārbauda informāciju par iespējamu noziedzīgu nodarījumu. Persona pēc pašas iniciatīvas bija ieradusies uz sarunu, kurā tika sniegts atbildes uz jautājumiem. No plašākiem komentāriem policija atturas, taču uzsver, ka visas tās darbības notiek saskaņā ar likumu.